Re, viss ēters ir te! Bet pie mums šodien turpinājās sarunas par nākamās koalīcijas veidošanu. Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta pārstāvji ir gatavi sēsties pie galda un rakstīt topošās valdības deklarāciju. Abi politiskie spēki uzsver, ka nākamā valdība jāveido trīs partiju sastāvā bez progresīvajiem. Un turpina Madara Līcīte. Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta pārstāvi šodien tikās savstarpējās sarunās, lai pārunātu nākamās valdības koalīcijas veidošanu un abu partiju prioritātes 14. Saimā. Pēc abu partiju tikšanās to pārstāvi uzsvēra, ka rīcības spējīgi valdības modeli redz tikai trīs partiju sastāvā. Vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Mēs konstatējam to, ka mēs neredzam citu šobrīd sadarbības modeli, kurš būtu rīcības spējīgs nākamās saimas laikā. Šobrīd mēs nedrīkstam zaudēt laiku. Sabiedrība gaida no mums aktīvu rīcību. Un man liekas, ka jāiet uz priekšu. Sarunās abas partijas nonākušas pie secinājuma, ka tam ir sapratne un gatavība sastrādāties augstā līmenī, tāpat kopīgi izpratni par fundamentālajām, jeb pamata lietām. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.